Līdz ar iedzīvotāju skaita pieaugumu 70. Gadu beigās Rīgā aktualizējās jautājums par metro izveidi. Tika sākta plānošana un 10 gadu laikā līdz 1988. Gadam tika smalki izstrādātas staciju projektu arhitektoniskās skices, maršrutu projekti un veikta ģeoloģiskā izpēta, veicot vairāk kā 100 urbumu, iežu un gruntsūdeņu pētīšanai. Bet kāpēc metro tā arī neuzbūvēja? Atzina, ka tas būtu pārāk dārgi. Aptuveni 6 līdz 10 reizes dārgāk nekā analogs virszemes transports. Turklāt Rīgā bija nepietiekams iedzīvotāju skaits. Metro būvēja pilsētās, kurās bija vismaz 1 miljons iedzīvotāju, bet Rīgā bija tikai ap 900 tūkstošiem. Ideja saskārās arī ar kritiku no iedzīvotāju puses, jo metro būvniecībai būtu nepieciešama dabaspēka ievešana no citām PSRS republikām. Padomju Savienības sabrukums spēlēja vislielāko lomu, jo finansējums būtu nācis no PSRS valdības. Šī gada 4. Janvārī sabiedrības iniciatīva portālā Mana balss LV iniciatīvu par metro sistēmas izveidošanu Rīgā iesniedza politiskās organizācijas progresa platforma dibinātais Filips Kapustins. To šobrīd jau parakstījuši 379 cilvēki, aprakstā kā galvenie argumenti tiek minēti automobīļu skaita palielināšanās un neapmierinoša pašreizējā sabiedriskā transporta sistēma, kas aktualizēja jautājumu par metro izveidi Rīgā. Jautājumu par metro izveidi var sadalīt trīs aspektos – politiskajos, ekonomiskajos un vides, kas nenoliedzami pamainījušies gadu gaitā. PSRS bija izdevīgi Rīgu padarīt par metropolu rietumos, jo tas iespējams ļautu uzlabot sakarus ar Eiropu. Taču celtniecībai būtu nepieciešams ievest darbaspēku no citām PSRS republikām, lai gan tam būtu potenciāls paaugstināt iedzīvotāju skaitu līdz miljonam. Rīdznieki protestēja pret iebraucējiem un valsts bija uz sabrukšanas robežu. Metro Rīgā piesaistītu vairāk iedzīvotāju, kas palīdzētu tai attīstīties. Tas savukārt rada potenciālu kļūt par metropolu, tomēr jāņem vērā arī augstais korupcijas līmenis Latvijā un metro celtniecības procesa ilgums, kas var stiepties līdz pat vairākiem desmitiem gadu. Iespējams, Latvijā pat nav pietiekami daudz šīs jomas speciālistu, tādēļ nāktos piesaistīt profesionāļus no ārvalstīm. Potenciālais iedzīvotāju pieaugums un metropolas status padarītu Rīgu par nozīmīgu PSRS ekonomisko centru un otras pilsētu rietumos. Varētu nostiprināt valsts pozīcijas un pievest tuvāk Eiropai. Bet metro būvniecība ir atkarīga no Maskavas un tās dotajiem līdzekļiem, kas apdraud Latvijas PSR autonomiju. Metro izveida nenoliedzami veicinās ekonomisko izaugsmi un piesaistīs turistus, taču finansēšanas puse ir šī projekta stūrakmens. Metro infrastruktūra ir dārga, it īpaši Latvijas ģeoloģiskajos apstākļos, tādēļ ir paredzams, ka biļetes arī būtu dārgas, kā arī tas tāpat neatmaksātos. Metro uzturēšana arī palielinātu enerģijas patēriņu, ko iepērkam no ārvalstīm. Vides aspekti gadu gaitā nav mainījušies. Metro pareizi izplānotam ir potenciāli samazināt rokšņu piesainojumu un autoceļu noslogojumu, un tas būtu solis zaļāka transporta virzienā, bet celtniecība neizbēgami traumētu ainavu. Pastāv iegrumu un gruntsūdeņu piesainojumu risks, turklāt izmaiņas gruntsūdeņu līmenī varētu radīt draudus vecrīgas vēsturiskajai arhitektūrai, kas būvēta smiltīs uz koka pāļiem. Protams, mūsdienu zinātniskā attīstība piešķir priekšrocības. Lai noskaidrotu sabiedrības viedokli, platformā Google Forms veicām aptauju, kurā piedalījās 232 respondenti. Lai gan par jautājumu, vai vēlaties metro Rīgā, domas ir dalītas, vairākums tomēr ir pret šo ideju. Kā galvenos iemeslus minot to, ka Rīga ir pārāk maza, projekta lielās izmaksas, nerentabilitāti, pilsētas nepiemērotību un nepieciešamību uzlabot pašreizējo sabiedriskā transporta sistēmu. Metro atbalstītāji savu viedokli pamatoja ar ātrumu un ērtumu, ko piedāvā šī sistēma. Izmaksas vēl tomēr ir apspriežamas, bet iespēja, ka samazināsies sastrēguma apjoms, tas būs operatīvi, pozitīvi ekonomikai, radīs mazāk piesārņojumu un tiek minēts, tas būtu stilīgi. Atbildot uz jautājumu par lietošanas biežumu, tomēr redzams, ka metro nebūtu tik plaši izmantots transporta līdzeklis ikdienā. Noslēgumā varam secināt, ka metro izveidē ir gan pozitīvās, gan negatīvās puses. Tas piedāvā nozīmīgus iegūmus, bet pakļauj arī lieliem riskiem. Vispirms būtu vērts padomāt par alternatīvām un pašreizējās sistēmas uzlabošanu un pilnveidi. Aptaujas respondenti ieteica attīstīt vilcienus pilsētā, tramvaju tīklu, kā arī uzlabot infrastruktūru velobraucējiem un ieviest park and ride sistēmu. Par Rīgas sabiedriskā transporta sistēmas uzlabošanu visnotaļ ir vērts domāt, bet vai tam ir jābūt metro? Some songs, living in